Barikādes ir mūsu un visas Latvijas brīvības cena, uzsver 1991. Gada barikāžu dalībnieki no Preiļu novada. Preiļu otrās vidusskolas pagalmā viņi simboliski iededz ugunskuru un dalās atmiņās. Skolēniem lielākais pārsteigums – latviešu valodas un literatūras skolotājs Žanna Sļebedevičas pieredze. Tolaik viņa bija 5. Kursa studente, kas atbalstīja televīzijas torņa Zaķu salā aizsargus. Baisi bija, bet mēs nemirkli nedomājām atkāpties un apstāties. Bet saprotiet, bet tā labvēlība no cilvēkiem, tas smaids, kaut gan bija bail, bet smaids sejā, viņš bija. Tas bija siltums, kas izstaroja no acīm un no cilvēkiem. Tas bija tas, kas arī vienoja. Tā bija fantastiska sajūta. Lai arī bērniem un jauniešiem parādītu tā laika atmosfēru, Preiļu vēstures un lietišķās mākslas muzejs šogad sadarbībā ar skolām organizē kopīgu sadziedāšanos un rotaļāsiešanu. Man ļoti patīk, kad notiek tādas pasākumi, jo ir tāda kopīga sajūta, ka mēs esam visi draudzīgie, visi tādi forši. Man ļoti patīk. Tieši putra man visvairāk arī patika. Ļoti augsti, bet pie uguns, kurā var sasildīties. Īpaši piemiņas pasākumi visus 33 gadus veltīti arī barikāžu laika pirmajam upurim, satiksmes ministrijas šoferim Robertam Mūrniekam. Viņš ir dzimis Preiļu novada Pelšos, tad dzīvesceļš aizvedis uz Rīgu, kur liktenīgajā dienā uz Vecmīlgrāvja tilta godprātīgi pildīti darba pienākumi. Brauca mikroautobus, kurā bija bērni. Un omanīšu soka apšaudi, un lai izglobtu šo autobusu ar bērniem, Roberts Mūrnieks savu tū Volgu satiksmes ministrijas grīze riņķī, jū sašove, novēja gīvainā, un Roberts Mūrnieks tā ir varbūt tāda augstoko zeme, kas bija barikādēs varonība. Katram ir gudīgi jodara savus darbus, un tad arī mūsu Latvija būs brīva neatkarīga. Žēl to, kas ir gājuši bojā, mēs viņus turēsim un turam piemiņā, lai mūsu bērniem tālāk būtu laimīga nākotne. Ausma Sprukta Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.